Startautiskais Baltijas baleta festivāls norisinās jau 23. reizi, bet Preiļu kultūras centrs pilsētas un novada iedzīvotājiem jau 13. gadu ļauj izjust šī festivāla burvību, kā arī profesionāli baletdejas trupas priekšnesumu. Šogad vācu trupas Bundesjungen baleta izpildījumā. 2006. gads bija pirmais gads, kad mēs iekļāvāmies šajā Startautiskajā Baltijas baleta festivālā, un tad nemainīgi 13 gadu garumā mēs esam šajā festivālā iekšā. Un, protams, esam gandarīti par to, kāpēc Preiļi, tāpēc, kad Baltijas baleta festivāla rīkotāja, galvenā direktora Lita Bērskundze uzrunāja mani kādā saviesīgā pasākumā, vai Preiļi būtu ar mieru iesaistīties šādā lietā, tad es teicu, kāpēc gan ne, jo Preiļos ir ļoti labas deju tradīcijas tautas dejā, un ne tikai. Un es domāju, ka tas ir pilnīgi sevi attaisnojis šī lieta. Vācijas Nacionāla jaunatnes baleta 2011. gadā dibināja pasaules slavenais horeogrāfs Džons Noimājers, kas uzskatāms par pasaules vadošo baleta horeogrāfu. Baleta trupā ir 8 profesionāli dejotāji, kuri ir gan dejotāji, gan horeogrāfi, tādējādi veidojot savu radošo personību un rūpīgi apgūstot profesijas nianses. Viņi darbojas Hamburgas baleta centrā un bagātina gan pašas lielpilsētas, gan valsts mēroga dejas un kultūras dzīvi, kā arī Baltijas baleta festivālā ietveros uztais arī Preiļos. It's one of our main part from the German Youth Ballet is to go to people. Viens no galvenajiem Bundesjungen baleta mērķiem ir uzstāties cilvēkiem un parādīt deju cilvēkiem. Ne tikai uzstāties teātros, bet arī slimnīcās, skolās, uzstāties uz ielām, peldbasēnos. Daudz esam sadarbojusies ar cietumiem, ar bērniem ar fiziskas dabas traucējumiem. Profesionāliem priekšnesumu un līdzsvaru ar moderno mūziku pavadījumu veidoja arī dzīvā mūziķu grupa, kur daļa bija vācu mūziķi un daļa mūsu pašu. Mēs spēlējam Beethovena stīgu kvartetu un mūsu komponista Pētera Vaska klavieru kvartetu, jā. Jā. Tā kā ir gan klasika, gan netik klasika. Īstenībā ļoti atvērti cilvēki. Viņiem ļoti viegli strādājās. Jā, es teiktu, ļoti jauka iespēja mums tik dot, jo tas, ko viņi dara, gan mūziķi, gan dejotāji, ir ļoti skaisti. Šis festivāls jau ir kā tradīcija Preiļu iedzīvotājiem, tādēļ kvalitatīvu deju priekšnesumus, kā arī dzīvo mūziku, Preiļu iedzīvotāji gaidīs arī nākamgad.